Vecā māte Jaža sēd. Tai galvā teika daža, bet visvairāk kāro to meitāns galvu pinkaino. Apaļa tā ir un vingra, tā jau luša meita ringla. Silā dzīvo lācis ričus, redzējis to čigāns pičus. Stiprāks tas par lauvu pašu, nogāž ozolu ar dvašu. Ringla, auša, tev nu dien darētu tur ciemoties. O, vecmāmiņ, cik tas gan būtu jauki, ciemoties pie lāča ričas medus muižā. Ai!